Re, viss ēters ir te! Rudens ir, protams, atnācis, un tas ir arī tas laiks, kad autoceļu tūmā var manīt krietni vairāk dzīvnieku nekā, piemēram, vasaras laikā. Kāpēc tā? Un kā tad īsti rīkoties, ja, diemžēl, ir noticis ceļu satiksmes negadījums? Jā, un kas nav mazsvarīgi, kā ceļu uzturētāji cenšas samazināt iespēju autovadītājiem acu pret aci satikties ar mežu dzīvniekiem? To skatieties Ulda Birziņa sižetā. Rudenī liela daļa Latvijas dzīvnieku pārvietojas aktīvāk, tādēļ autovadītājiem īpaši krēslas stundās un diennakts tumšajā laikā būtu jāpārvietojas uzmanīgāk. Piemēram, aļņiem un staltbriežiem rudens ir riesta laiks. Viņiem tagad ir riesta periods un tagad viņiem ir stresa brīdis, vecie dzenā jaunos un tie ir satraukušies, tie ir uztraukušies. Un tad galvu ne pa labi, ne pa kreisi negriežot, viņi kaut kur mēdz arī skriet. Jāņem vērā, ka dzīvnieki mēdz uzturēties arī baros. Pēc vienas stirnas šosē var šķērsot vēl vairāk dzīvnieki. Ceļu malas pievilina arī mazākus zvērus. Tie ceļu nomalēs meklē graudus, kas nelielos apjomos tur izbiruši pēc lauksaimniecības tehnikas pārvietošanās. Tas pievilina savukārt graudu ēdājus. Te dažādi mazie putni, plus vēl arī dažādi grauzēji. Tie savukārt pievilina lielākus ēdājus, lapsas, jenotsuņus un tā tālāk. Nu, tad, tā kā šobrīd ir arī jauno dzīvnieku paaudze, tādā krietni paaugusies, kurai jāapgūst dzīves gudrības, tad viņi kaut kādā veidā to mēģina darīt. Dažiem arī nepaveicās. Lai mazinātu dzīvnieku pārvietošanos pa autoceļiem, efektīvākais risinājums būtu žogu uzstādīšana. Latvijā žogi ierīkot vien aptuveni 30 km garumā. Iemesls ir infrastruktūras nepiemērotība. Uz ceļiem, kur šo pieslēgumu ir vairāk, proti, kur ir daudz pagriezienu, kur ir kādi pagriezieni uz pagalmiem, kur ir šķērsojumi ar citiem ceļiem, tiešie pieslēgumi, tur šie žogi būs mazāk efektīvi un atsevišķi speciālisti arī uzskata, ka varbūt arī var radīt vēl lielāku problēmu, jo dzīvnieks nokļūstot ceļa posmā, kur no abām divām pusēm ir žogs, viņš skraidīs starp šo žogu un nevarēs nokļūt nost no ceļa. Diemžēl trūkst arī pietiekamas finansējums biežākais zāles pļaušanai ceļu nomalēs. Latvijas valsts ceļi vairākās vietās eksperimentālā kārtā uzstādījuši ierīces, kas brīdina dzīvniekus. Diennakts tumšajā laikā automašīnu gaismas aktivizē iekārtas, kas pievērš dzīvnieku uzmanību ar vizuāli akustiskiem signāliem, tādā veidā mēģinot aizskavēt dzīvnieku došanos pāri ceļa. Mums ir viens posms uz Ventspils šosejas ķemeru purva, ķemeru meža apvidū, kurš šis aprīkojums jau nostāvējis divus gadus, līdz ar to var izdarīt kaut kādus secinājumus. Diemžēl secinājumi ir tādi, ka tur nav kļuvis mazāk šo te negadījumu ar dzīvniekiem. Līdz ar to šis risinājums nav bijis gan efektīvs. Kopumā šāds aprīkojums ir uzstādīts drusku vairāk kā 30 km dažādos ceļu posmos uz valsts ceļiem. Tur vēl nav šie divi gadi pagājuši. Nākamgad varēsim izdarīt secinājumus arī par šiem citiem posmiem. Ja dzīvnieks tomēr ir notriekts, valsts policijā stāsta, kā autovadītājiem būtu jārīkojas pēc negadījuma. Ieteiktu sazināties ar valsts policiju uz tālruni 110 un informēt par tādu ceļu satiksmes negadījumu. Tālāk jau valsts policija tad informēs, kādas būtu tālākās darbības vai gaidīt, ieradumies ceļu policijas darbinieks vai pietiks vienkārši ar informācijas nodošanu valsts meža dienestam. Arī apdrošināšanas kompānijas var pieprasīt, lai autovadītājs pēc negadījuma informē policiju. Tāpat jāceras, ka notriekto dzīvnieku iekraut bagāžniekā nedrīkst, un kārotais cepedis tomēr ies secen, jo saskaņā ar medību likumu tā būtu uzskatām par nelikumīgu medījamo dzīvnieku ieguvi. Ulds Birziņš, Uvis Burjāns, Raivo Freimans, Latvijas televīzija.